Krievijas prezidents ierosinājis atteikties no automašīnu tehniskajām apskatēm. Ar tik radikālu soli viņš piedraudējis, ja netiks ieviesta kārtība tehniskās apskates veikšanā. Šajā jomā Krievijā valda milzīga korupcija. Autovadītājiem ir vienkāršāk tehniskās apskates talonus nopirkt, nekā katru gadu stāvēt bezgalīgās rindās un pierādīt, ka viņu auto ir satiksmē derīgs. No Maskavas ziņo Mārija Ansone. Savam 11-gadīgajam koriešu Daivu Jevgeņijs nekad nav veicis tehnisko apskati. Viņš ir to 63% autovadītāja vidū, kur tehniskās apskates taloniņu nopērk. Un nevis tādēļ, ka mašīna nebūtu tehniskā kārtībā, bet tādēļ, ka ikgadējās apskates veikšana Krievijā ir līdzīga murgam. Es zinu, ka šī procedūra ir ļoti nogurdinoša un nepatīkama, jo tehniskās apskates vietās ir milzīgas rindas. Es uzskatu, ka nav vērts tērēt laiku un naudu un labāk to talonu nopirkt un rūpēties par savu mašīnu visa gada garumā. Rindas ir milzīgas, jo mašīnu ir daudz, bet apskates punktu maz. Maskavā, kur reģistrēt vairāk nekā 4 miljonu automašīnu, ir tikai 75 šādi punkti. Apskati veic ceļu policijas dienests, kas tiek uzskatīts par korumpētāko. Pēc nerakstītiem tarifiem apskates taloniņš, ja tas nostiprināts ar nepieciešamiem datiem datubāzēs, maksā ap 60 latiem. Pārdevējs var atrast internetā. Par Krievijas autovadītājiem pavisam negaidītā veidā iestājies prezidents Dmitrijs Medvedjevs. Tehniskās apskates taloniņu viņš nosauca par nožālojumu papīrīt un paziņoja, ka apskates funkcija policijai jāatņem, vai arī no tehniskās apskates jāatsakās pavisam. Mēs taču saprotam, ja mašīna ir mūsdienīga, jauna, tad tai šāds papīrīts nav vajadzīgs, jo tā tāpat ir normālā stāvoklī. Bet ja mašīna ir, kā saka, spainis ar skrūvēm, tad tā vienalga to papīru dabūs. Tūlīt pēc prezidenta uzstāšanās Maskavā visi tehniskās apskates punkti sākuši strādāt dienakts režīmā. Bet valdība izcēla uz gaismā likuma izmaiņas, kas izrādās tur gulējušas jau gandrīz gadu un paredz auto tehniskās apskates funkcijas atņemt policijai un piešķirt privātām struktūrām. Prezidenta blogā gan atrodas arī kritiski komentāri, ka vajag cīnīties ar korupciju, nevis apskates taloniņu pārdošanas iespēju nodot kādam citam. Bet kopumā sabiedrība iniciatīvu uzņēmus ar aplausiem. Mārija Ansone, Matvejs Trošiņkins, speciāli Latvijas televīzijai no Maskavas.